Nīka jaunā Elvi Florbola līgas sezona ir sākusies. Kāds vispār iespējas beidzot atkal aizlīt oficiālu spēli? Ļoti patīkams no marta. Neko nebijām darījuši, tikai individuāli trenējušies. Mazliet pietrūk tas florbals un te varēja redzēt, kurš vairāk gribēja, tas ir uzvarēja. Spēles sākumā nonācāt iedzinējos, beigās tomēr ļoti pārliecinoši uzvaru. Kas varbūt bija tie galvenie iemesli, kāpēc uzvarējāt? Pieturējāmies pie spēles plāna, uzmundrinājām viens otru. Nospēlējām aizsardzībā un tie momenti jau paši nāk. Vasarā kaut kur esi piesrādājis pie tiem sauktajiem vantaimeriem. Šodien visi trīs metieni tādi neapstrādājot bumbiņi, kas bija precīzi. Īpaši jau nē, bet treniņos, kad nāku, tad tos metienus, kas nesanāk, tos atstrādāju. Vai piekrīt, ka jums Liepā ir diezgan ērts pretinieks, jo šeit savās mājās jūs esat uzvarējuši 20. Reizi pēc kārtas? Neskatos uz tiem skaitļiem, vienkārši nāku un spēlēju. Tagad nākamā spēle pret Valmieru. Ko sagaidi no tās spēles? Paskatīsimies, paanalizēsim pagājušā sezonas varbūt spēli. Turpināsim strādāt un tā līdz augšē. Paldies, labu sezonu! Paldies.